Cik labi pagulēt saulītē. Sveiki visiem, jo Oskars ir atgriezies. Un jā, esmu atgriezies. Pašam pat neticās, atklāti sakot. Jā, es zinu, ka šī muļķīga bilde, bet šis muļķīgais smaids ģīmī. Bet šī bilde vienkārši ir vēsta to, jā, kad bakalaurs beidzot ir uzrakstīts, jā, esmu to izdarījis. Es pat neticēju, ka es to izdarīšu. Bija brīži, ka likās, es neizdarīšu, ko esmu izdarījis, kādu tēmu esmu paņēmis. Jo es arī atceros, es vienu dienu braucu uz augstskolu, un es satieku kursa biedru. Viņš saka tā, Oskar, kur tu biji pazudis? Kur tu biji? Es tā, kas, ko, ka, kas, kas? Viņš saka, nu taču agrais rīts, bakalaura lekcija, bakalaurs. Un tas bija galvenais, tas pirmais posms, nu, kas sākās bakalaurs, jā, tā lekcija, kas un ko sagaidīt. Un es tā, o, bļāviens, saķiet, galvu, vai ne? Un es domāju, kā es varēju piemirst? Lieta tāda, kad tajā laikā, tieši kad bija tas bakalaura lekcija, pat pirmā, es rakstīju un veidoju videospēļu, konsoles.lv videospēļu otro žurnāla izdevumu. Un es biju tā aizrāvies, kad es pilnībā piemirstu par šo bakalaura lekciju. Un jā, un pēc tā es sāku domāt, jāiet tur pauzē, jo ir par daudz, es nevaru apvienot konsoles ar augstskolu, ir tik sarežģīti, vai ne? Un tas lika aizdomāties, un es vairāk reizes jau teicu, ok, es paziņošu saviem lasītājiem, kad es, nu, ieturēšu pauzi, vai ne? Jūs vienkārši nespēju un nespēju, bet es turpināju darīt, jā, es turpināju apvienot to visu, un tad beigās es sapratu, viss man jāapstājās, un tad es arī izveidoju šo paziņojumu, jā, ka es kādu laiku pazudīšu. Bet, nu, esmu atgriezies, un ceru, ka kāds mani gaidīja. Es nezinu, vai vispār kāds man gaidīja, bet nu, es domāju, ka ceru, ka gaidīja. Un jā, es parunāšu par konsoles nākotni, jā. Kas tad mūs sagaida, jā. Es iedzeršu kakao, man gribas dzert, man te dzeriens ir. Karsts, bļāviens, karsts, tikpat karsts ir kārā. Bet, jāatzīst, ka šis laiks, jā, kas paņem brīvu, lika man aizdomāties. Atklāti sakot, es jutos pat labi. Es jutos brīvs, jā, jo šī pirmā reize 6 gados, kad es konsolēs nerakstu vairāk par 2 nedēļām, jā, pilnībā neko nerakstu. Tas ir interesanti, jā, tas ir interesanti. Un tad likās, vai es vispār gribu atgriezties atpakaļ, vai ne? Vai es gribu atgriezties atpakaļ ierindā un atsākt to visu darīt un turpināt. Bet tas lika padomāt. Un esmu pieņēmis lēmumu, ka konsoles.lv portāls ir likteņa rokās. Jā, tas tāds lēmums. Jo ir 2 varianti. Viens ir tā, vai es turpinu darīt iesākto, un otrs ir, vai es apstājos un meklēju sevi citur, jā, pilnveidot sevi citur. Tad ir nevēlties augstskolas ietvaros, jā, veidoju radošo projektu par Latvijas videospēju mēdīju, jā, vai Latvijai iespējams izveidot videospēju mēdīju un kā viņu attīstīt. Un paldies visiem 100 respondentiem, kuri piedalījās šajā aptaujā. Es biju pārsteigts, ka tik daudz cilvēku atsaucās. Liels jums milzīgs paldies. Paldies par jūsu atbildēm, jo tas ir tie rezultāti, kas man ļāva gūt priekšstatu un ļāva analizēt un saprast, ja, kas ir vajadzīgs, lai konsoles.lv kļūtu par tiešām stabilu videospēju mēdīju Latvijā. Akā, jāierauj vēl viens kakao. Cik labi. Ko es varu pateikt, kas ir interesanti no tiem datiem, ko es guvu? Tad mēs esam diezgan veci. Jā, 2008. gadā forumā viens no moderatoriem, man liekas, jā, izveidoja tādu tēmu, jā, cik tev ir gadi. Tad vidēji lielākā daļa cilvēku rakstīja 16 gadi. Jā. A tagad, 2019. gadā, vidējais vecums pēc aptaujas, jā, 100 respondentiem ir 29 gadi. Mums ir vidējais vecums 29 gadi. Tas laikam rāda to, ka mēs novecojam un jaunāki cilvēki neapmeklē konsoles.lv tik daudz, jā, kā tie, kas bija pašā sākumā. Un tas ir interesanti, jā, pavērot šādu aspektu.
Kā arī tas, ka lielākā daļa, es nemaldos, 40% vai 30% respondentu konsolu saturu novērtēja uz 8 balvēm. Tad es saprotu to, ka nav problēma ar saturu, saprotiet? Saturs ir diezgan kvalitīvs, saprot arī ieinteresētības pakāpe lielākā daļa novērtēja uz 8 balvēm, dažs pat 10. Tas vienkārši liek saprast un apzināt, ko man darīt tālāk. Ja? Teiksim tā, man ir izveidots plāns. No šiem visiem iegūtiem rezultātiem man ir izveidojis plāns, ko esmu gatavs realizēt. Un esmu nonācis pie tādas skaidrības, ja, un pēc tādas secinājuma. Es realizēju šo plānu pusgada laikā, ko esmu izveidojis, balstoties pēc visiem jūsu analīzes rezultātiem, pēc savas pieredzes, pēc savas izpratnes un zināšanas, ja, kāda ir situācija Latvijā saistībā ar videospēju mēdīju. Pusgadu plāns. Es realizēšu šo plānu pusgadu laikā. Un, ja man neizdosies, ja lasītāju skaits neaugs, proti auditorija, kā arī Patreon abonētāju skaits neaugs, ja neizdosies sadarbības ar reklāmu devējiem un tā tālāk, un vispār sadarbība kā tāda, un viņi jau neredzēs to attīstību, tad, diemžēl, man ir jāpadodas un jāsaka, es darīju visu, ko es varēju. Ja? Un jāsaka, konsoles.lv kā hobijs, kur, ok, ja gribējuši, kaut ko uzrakstīšu, un tas arī viss. Bet otrs variants, ja tomēr realizējot šo plānu, šo stratēģiju, ja? Un es redzu, ka jā, ir attīstība, ja? Ir Patreon, piemēram, atbalsts kļūst lielāks, lasītāji vairāk sāk lasīt. Ja būsim atklāti, nu, lai tu attīstītu profesionāli, attīstītu un pats profesionāli tu nodarbotos kā pamatdarba, ir vajadzīga nauda. Un, protams, visādi ceļi, kā tu viņu var iegūt, reklāmdevējiem, vairāk raksti, saturu padara kvalitīvāku un piesaista auditoriju, vai ne? Tāpat arī Patreon, kas ir savā ziņā ir tāds arī instruments, kas var dot tev finansiālu atbalstu. Uz to arī jāstrādā ir. Jo, nu, būsim atklāti, bez naudas jau nekas nenotiek. Un tu nevari darīt to kā pamatdarbu, ja tev nav ienākumu. Lai arī citas muļķīgi un naivi izklausītos, bet tā ir patiesība. Un, protams, ja tas viss ies uz augšu un attīstīsies, tas skaidrs, jā, es turpinu darīt, es turpinu attīstīties, es turpinu iet tālāk, iet tālāk, iet tālāk. Jā. Jo es atminos, ka es savulaik arī strādāju vienā darbā, un tur bija tāds vecs kungs, vīrs, ir bārdas, ir mat, un viņš teica, Oskar, katram ir savs pacietības mērs. Un viņam ir taisnība, jo mans pacietības mērs sāk zust. 6 gadus rakstu konsoles.lv un pēdējos 3 gadus esmu konsoles īpašnieks, ja, kad es reāli iegūstu visu enerģiju un laiku, lai realizētu savu vīziju. Bet tā vīzija, es tai vīzijai esmu piekļuvis, bet es neesmu piekļuvis tik tālu, ka būtu tā auditorija, saprotiet? Nu tā auditorija, tas cilvēku skaits, kas tiešām lasīja tavus darbus, ja, ka viņi ir aktīvi, vai ne, un tu jūti, jā, tu audz, tu audz, tu jūti, jā, tu cilvēku sāk vairāk lasīt, apmeklēt mājaslapu. Bet tas arī viss, ko es jums gribēju pateikt. Es esmu priecīgs, ka savā ziņā, kas man atgriezies, jā, šis laiks man lika pārdomāt lietas, un nolēmu to, ka jā, okay, es atgriezīšos ar pilnu spāru, pilnu jaudu, realizēšu savu mēķi, savu plānu, un tad skatīsimies, kas būs pusgadu laikā. Jā, vai būs, nebūs attīstība. Un tad arī es nu, izlemšu, vai es turpinu, vai es arī apstājos. Paldies visiem, kas klausījās. Es tagad jau sākšu beidzot kaut ko rakstīt, jā. Bet vispilnīgāk un visjaudīgāk sākšu rakstīt pēc jūnija vidus, jo man vēl bakalaura darbs jāaizstāv. Es viņu esmu uzrakstījis un par to esmu baigi priecīgs un lepnas par sevi. Un tā ir tikai tas darbs jāaizstāv, kurai komisija nolems, jā, vai piešķirs, nepiešķirs bakalaura grādu. Nu, ja nepiešķirs bakalaura grādu, tad es nezinu, bāvēc. Ēdīšu zāli. Bet, ja piešķirs, tad, protams, tu kārtīgi nosvinies, sadzeršos pamatīgi kvasu. Protams, alkoholisko kvasu. Labi, lai nu kā, paldies, ka jums bija mani kopā. Tiekamies rakstos, tiekamies manos nākamajos darbos un visu labu. Atā!